Nu, es izbraucu uz Ameriku 49. Gadā. Dzīvoju nometnē 4 gadus Vācijā. Nu, dzimis 42. Gadā Rīgā. Man vienīgā narkomānija ir fotoalbumi. Tā kā kokaīna. Bet man narkomānija ir fotoalbumi. Tā es mācījos. Tā es zināju man foto pasauli. Tā es pazīstu man foto pasauli. Tu nemācīsies foto no skolā. Tu mācīsies ārā tur uz ielas kaut kur. Tā tu mācīsies foto. Ar visu kļūdām. Un tagad ir vieglāk. Tu var vieglāk kļūdus. Pazūd. Man bija grūtāk, man jau bija filma. Jātīst, jāredz, jāskatās, jāpēt. Tā elementi ir, ka kaut kas sāk sanākt kopā. Varbūt... Nu, varbūt visādi. Tad jāskatās Cartier-Bresson, tu redzēji, kas ir labs elements, kur kaut kas sanāk, un viņš tieši precīzā momentā sačēja to momentu. Tas var būt buča, vai kāds cilvēks par ielu staigā. Momenti ir visur. Bet tā jūtība, tā redzēšana ir tev jāpārdzīvo, ka kaut kas tuvējās un tu tuvojies un tad sanāk kopā. Tas ir tā, ka dokumentarī arī. Tu nevar sagaidīt, ka viņš tev notiks. Dažreiz tikai notiek. Un tad tev zini, ka tev kaut kas ir. Ir interesants moments, Endijs Vārpols, bet viņš ir ar pildspalvu rokā. Nu, viņš rakstīja kaut kādu... Bet tu neiedevi viņam kādu lapu? Nē, man bija kamera rokā, kā es varu dot viņam rakstīt. Bet viņš bija pieteikoši slavens jau tad. Viņš ļoti slavens, ļoti slavens. Viss jau notika viņa dzīvē. Ļoti slavens. Bet tā doma, teiksim, ka tas varētu būt svarīgi parakstīt kaut kādu... Tas man ir, es neesmu fan. Tu nebija fan. Es neesmu fan, nē. Tagad, ja es domāju apakaļ, labprāt, that'd be nice. Bet laikam, tad, kad tu to cilvēku... Tanī laikā man fan nekad neesam bijis. Man nepatīk fan. Yes, euro versus dollar versus lats. Tu zini, te man divreiz dārgāk būtu. Viens dolārs man dodas 50 centīmes tikai. Man ir ļoti grūti. Tas dolārs, ko domāju, ne, es jau zinu šito lietu. Viņš jau, tas kurš jau mainās. Bet, ne, Rīga man jūtās dārga, bet ne no... Kas man te ir svarīgs, nav jau tās dolārs vai tās eiro, bet kā es teiksim, esam šeit šī galerijā ar Toms. Toms ir tas zelta gabaliņš, kas atrad man un es atrad viņu. Un viņš redz lietas manā arkīvā, ko es ar roku atnes uz Rīgu, izvēlēties kadri, kas ir blaks tam kadram, ko es domāju bija tas kadrs. Mums jau nav laiks izvēlēties tūkstošiem kadri. Tās bildes, kas neder. Es taču neteicu viņu plēst. Uvi! Es teicu viņu, nu varbūt drusciņu varēja tur to malu pielabot. Nu. Tagad man būs tas uzskatīmē kopā. Es tev saku, tā, šito es neplēsīšu, tā ir svarīga bilde, tā ir svarīga bilde. Šitie ir pa tumšs, redz? Un šitas ir, pagaid, tieši pareizi. Tu taču var redzēt starpību.
Okay. Kur jau tu izvēlēties, ja tu nāk tev? Jā, jā. Nu, atnāc tev vien zeku, un es parādīšu, kas te notiek. Es tev parādīšu, kas te notiek. Labi, ok. Šitas tā. Ir skaidrs, kurijā. Ir skaidrs. Nu, šito jāplēš ir. Viņš nedrīkst plēst, tāpēc, ka, nu, teiksim tā, personīgi, es zinu, kāds viņš izskatās gaišs, bet man nav nekāda pretenzija par to, ka viņš arī drusciņi tumšs šeit. Jā. Es to nevaru. Viņam tas krekls, teiksim, šeit izskatās gaišāks. Nu, nekas daudz bildi nezaudē. Man pat taisni patīk tas, ka tas tēls ir drusku tumšāks, viņš tāds dramatiskāks pat, viņš akcentē, nu, teiksim, to... Tas ir viss bullshit, ko viņš runā, nu, saprot. Kas tā ir, jā? Totāli bullshit. Jo, ja tu neesi redzējis to gaišo variantu, jā, tad tev nav nekāda problēma. Es esmu redzējis gaišo un uz plakāta arī gaišais. Šī ir absolūti fantastiski. Ir skaidrs, jā. Kas ir labs. Es jau par citu bildu runāju. A, tas man netraucē. Es zinu, ka katru 10 sekundes ir miljonu bildes kaut kur pasaulē. Bet kā viņš ir mainījis man dzīvi, ir elementāri. Viņš man mainīja man dzīvi. Teiksim, es biju Academy Awards, un man vajag to slīdīt materiālu, to pozitīvo materiālu, tūlīt Parīzē. What? Tagad var piespiest podziņu, un tā bildes ir tūlīt Parīzē, tavā aģentūrā. Tanī laikā man bija jāatrod cilvēks no Los Angeles, kas brauc uz New York, viens simtiņ kabatā ielikt, un tad man vajag cilvēku, kas brauc no New York uz Parīzi, un tur jābūt 24 stundu laikā, tā kā man materiāli var būt konkurenti ar vispārīja aģentūra. Tas ir mainies šausmīgi. Šausmīgi. Bet es tādī, nu, kā teikt, man netraucē. Es, you know. Bet es tomēr labprāt iet gultā ar man albumu, book, foto, nekā ar man laptop, datoru. Nu, bet šitā ir tā galvenā bilde. Jā, bet viņas varētu ļoti labi nolikt blakām, pieņemsim, šeit. Viņas no, varētu no, vienu no, otru no, no, nekad. Labi, ka es te neredzēšu to. Nē, es domāju, ka izstādējis viņas varētu tā. Labi, ka es to minūti neredzēšu. Mēs atradīsim vēl mūziku, ka viņš skan, pieņemsim. Nē, tu vari spēlēt mūziku. Mūzika tikai ar debes trīts. Paldies Dievam, man vēl kaut kāda vara šajās telpās ir. Viņam pieder īpašums. Tā ir problēma. Tāda faktiski ir tāds fināls visam tam, ko mēs darījām pēdējos, laikam, 3 mēnešus, jo Uvs Alberts bija uzaicināts uz Latviju un 3 mēnešus pavadīja šeit, atvedot līdz savu leģendāro arhīvu un kopējot darbus, daudz no kuriem nekad nav parādīti un līdz šim arī izstādīti un kopēt. Gribu teikt, ka mums jāapzinās, ka Ulva dzīve ir ritējusi neparastā vidē Amerikā, un liela daļa no viņu varoņiem ir, nu, pasaules slavenības, un, ko sauc faktiski vienkāršā vārdā – leģendas. Nē, man ir viens princips ar slavenībām, un tas ir 95% no to laika. Es gribu, lai tu ņem man mājās, kur tu dzīvo. Es gribu redzēt, kā tu dzīvo. Es gribu bildēt apkārt, kur tu dzīvo. Es gribu redzēt tavu peldbasainu. Es gribu redzēt, varbūt tavu klozet, cik tev drēbs, cik tev... Es gribu visu to redzēt. Un es atrīšu, kas man patīk tādī apstākļos, ko es gribu bildēt. Tā bija tā principa lieta. Aicin mani mājās. Tas saplēt, man tagad ir jālīmē kopā viss. Nezinu. Kad tu ies otrā istabā, vēl būs troksums, kad vēl kādi bildīti ies. Kādas iespējas, vēl es nezinu. Nav nekādas. Te ir Johns Veins, ja viņš to zinā, bet viņam jau ir vienalga. Viņam jau tagad vienalga. CSI man tagad būs jau.
Nē, es nevaru teikt, ka man patīk viņa smaids, tas ir tik brutāls. Tu zini, kas man nepatīk par to bildi. Es negribu redzēt cilvēku stanī kadrā uz tenisa laukuma. Viņa ir ļoti skaista mugura, paskaties, kā tenisista skaista. Netais precīzi viņa kopā tā abstrakt. Tā ir māksla, salikt viņu tā kaut kādī kopā, un tā ir māksla tagad. Un tagad askočīt, un tad pieliec pa sienas, jā, un prast trīsreiz vairāk nāk. Jā, es arī darīšu. Labi, labi. Un tevi nedalīšos, jo šitā saplējas brutāli to darbu. Man viens cilvēks prasīja, tu taču gāji Beverly Hillsā pa durvīm, un klauē. Are you crazy? Klauēt pa durvīm? Nē, es taču piezvanīju, vai agent runāju, ar kādu jārunā. Tikai tas moments, kad tā durs attaisās vaļā, un tur ir tas cilvēks, ko tu ļoti labi pazīsti. No kino, TV vai kaut ko tādu. Uzliekiet šo vīru, ja? Nu, Cosbys un Diller, tie ir... Nu, jūs vienkārši humors, tas ir sprāks tārā, tā ir aktieru meistarība, tas ir tāds stand-up komedianti, ja, patiksim, amerikāņi saka, ja. Nu, tur nav daudz politikas, bet tur ir pa dzīvi. Šie darbi ir iedalīti trijās tēmās, un kā jūs jau apskatījāt, tā ir poker face tēma, poker spēlmaņu portreti, slavenības pie ledusskapiem, icebox, un slavenības, ko Ulvis jau faktiski ienāca Latvijā jau 80. Gados. Ar tavu ideju, kas tev ir ledskapī. Tu zini, ka tu esi dažreiz iegājis mājā, tu viesojies, tu taču attaisīsi to kabinetu vansistabā, kur viss tās pudelītsējas zinkārīgs. Ne, viss to dara. Atzīst, ka tu arī to darīsi. Nē, es domāju, viss to dara. Viņa attaisa vaļā, kāda medicīnas, kāda, tu zini. Es domāju, nu, teiksim, bagātās mājās, nu, tā. Nu, okei, okay. Nabag mājās, tur nekas... Tur mājās, un es parasti. Bet tā, es atbildu jautājumu ar citu lietu. Un es gribēju zināt, ko tu tur. Nu, tā kā Alice Cooper ledskaps, viņš sagatavoja piekš maniem. Tur ir viens manekins, tur ir Alpudelīts, Budweiser, Cunnings, un viņš bija gatavs. Daži neko nedarīja. Es teiktu 50-50. Daži sagatavoja ledskapu, daži neko nedarīja. Parādīja, kas tur ir. 5-2% banā, nu, tu zini, kas tur bija. Bet daži tomēr gribēja kaut ko parādīt, kas arī bija interesanti. Tā ir jātais viens citu kopiju. Drusiņ pa tumšu. Drusiņ pa tumšu. Kurā jā. Vietā viņa pat? Sejā, jā. Sejā. Tā ir tā ideja, ko cilvēki mainīja ledskapu piekš manīm. Viņa mainīja, viņa teica, nu, kas te ir netīrā vēja, vai kas te ir chicken, sieviešu galviņa, tie cilvēki, kas gatavojās piekš manīm. Viņa teica, nu, es kaut ko mainīšu. Bija vienā laikā svarīgi man, kas ir ledskapi iekšā, bet pēc laika es redzēju tikpat interesanti tikai vienu bildīti. Ar to zvaigzni un pēc savu ledskapu pietika. Pietik. Tas bija okei. Okay. Es redzēju potenciāli divas bildes attais durvis vaļā ledskapim, bet, nu, kas skatītājiem, nu, nav tik interesanti. Bukowski, my friend here, beer, alus. Viņš jau, es aizgāju ar alu, kā, tu zini, gatavs satikt viņu savā nabaga dzīvoklīdī, tad viņam vēl bija grūti šī gadā 70. Sestā gadā, jā. Un, nu, no rīta, nu, sāk dzert un sāk interesēties un lietas sāk notikt. Bet tagad tie cilvēki ir ikoniski cilvēki. Spielberg, Bukowski, Ed Ruscha, artist, nu, laiks ir pagājis, tā ir tā lieta. Ar tājiem viss, kas attīstās. Interesants ir moments, ka tie ledusskaps tam Andy Warhol režisoram, faktistam filmdirektoram. Jā. Bet kas ir, kāpēc viņš tur līņa ledusskapī? Viņam ledusskapī ir principā tukšs.
Tukšs ledusskaps, parāda man. Un vēl kaut kāds šķīdinātājs. Parāda man. Tropicana. Tropicana ir orange juice. Orange juice. Divi oranži. Nu, tagad var, es nekad nebiju domājis. Viens oranži, divi un oranži sula. Šitas ir Andy Warhol minimalis. Jā, es gribētu. Nu, tagad jā, nu pat man uzskrīt, viņš piedāvā ūdeni, divi oranži un oranži sula. Tas ir Andy Warhols. Tu viņam teici, uz kādas filmiņas būs, krāsaini vai melnbaltā? Es neko nerunāju, par kādu filmu ir kamerā. Teiksim, arī bija interesanti ar Tom. Man bija viena bilde, ko es uzņēmu no Elizabeth Taylor, kas nesen apakaļ nomira. Slavenība. Bet tā interesantā lieta bija man. Es neesmu paparācijas cilvēks. Bet man mammiņa atbrauc viesoties pie manīm Losā no Sietls. Mēs sēdījām Malibu restorānā pie loga. Un es skatos pār pa plecu, galdiņš blaks. Es saku, latviešu valodā. Mammiņa, tu neticēs, ko es redzu. Bija Liz Taylor ar savu lielo dimondu no Burton Richard, ja? Es saku, mami, tu neticēsi, tāds fotogrāfs. Un tad, mēs kaut kādī, kad gājām ārā pēc samaksāšanas, man bija drusiņi funny, jocīgi prasīt, Miss Taylor, would you mind standing for a portrait? Man bija kamera līdz. Un es uzņēmu portretu, un aizmugurē bija Malibu sign. Tā ka mēs zinām, kur mēs esam, Malibu, visi zina Malibu, Elizabeth Taylor, un viņi džērbusies tādā pončo, kas, es domāju, bija, nu, džērbusies lejā. Šitā nebija movie star vai lielais, nu, bet dimons bija, tā citādi es nebūtu viņas pazins. Viņi izskatījās tā ka bag lady no tirdziņa atbraukus. Un viņi saka, ok. Un es uzņēmu vairāk skadrus, un nebija automāts, bet vairāk skadrus uzņēmu. Un es izvēlējos to bildi, man patika, bet es viņu uzliku splaukt un aizmirstu par viņu. Un vēlāk, pēc viņa miršanas, es domāju, pagaidu, vai man nav Elizabeth Taylor fotogrāfija viena? Nu, man bija. Bet kas arī notika Rīgā, Toms izvēlējās viens citu Elizabeth Taylor bildi, ko es varēju vēlāk parādīt. Viņš smaida piekš manim. Holy Christ, viņš smaida. Neviens Hollywood tādā līmenī, tāks, to, nu, nevarēja būt. Un es to kadru neredzēju. Rādī. Kāpēc šo bildu, piemēram, mēs esam... Šito es plēstu. Nē, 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 to nedrīkst aiztīt. Tāpēc, ka es nesaprotu, kāpēc šito mēs to... Plēst, tāpēc ir labi. Kāpēc mēs to nokritušo maizīti esam tik daudz bildes uztaisīt? Pa daudz runā par maizīti. Šito es gribu plēst. Kāpēc? Es gribu, ka Sammy Davis nedrīkst plēst, tāpēc, ka mēs redzam brīnišķīgas viņa kurpes, šīs naglotās. Ja? Viņam, golf kurpes. Jā, un viņam rokās ir atspirdzinoši drinks. Es pat burbulīšus redzu. Ir labāks kadrs, ir labāks kadrs. Pustā kurpīta seg viņu seju, un tas man neder. Nu, no manas puses, domāju, nav var jau piedāvāt mākslu fotogrāfiju no datoru. No to var jau to piedāvāt. Un ir arī pircei, kas pirks tādu fotogrāfiju. Bet... Nu, tā akal tā vērtība, kur tu piedāvā, vai ir man pokera bildes, arī bija moments, ko es iemācījos, kas ir vērtība fotogrāfijai. Man bija tāds maz melbaltās foto no pokera spēļmaniem. Es pirmo reizi gāju 77. Gadā, nākošu gadu cilvēks sāk prasīt, Ulvis, vai tev nevar nopirkt kādu foto? Es pie pokera galdu, vai man sieviņa tur? Es teicu, jā, pērk to poker bildi par $75, 77. Gadā. Un pēkšņi bija problēma liela. Liela problēma. Viņš staiga apkārt ar simtniekiem un rubber band apkārt simtniekiem. Nevienam nav laiks meklēt change.
Nevienu. Es pārmaiņu man senu $100, viss bija laimīgi. Un tagad viņi ir vērts daudz vairāk. Nē, teiksim tās tēmas, kas te pie Birkenfeld gallery tagad. Poker spēļ man. Poker. Portrait. Man bija izdevīgi no Los Angeles braukt, man uzaicināja uz Las Vegas 77. Gadā. Man uzaicināja. Un es domāju, kāpēc ne? Viņi deva viesnīcas, visu to, ko es varu ēst un dzert. Un te es atnācu. Un tanī laikā tā poker spēle bija ļoti, ļoti maziņa. 75 cilvēki, draugi no Texas, vienreiz gadā gribēja tikties World Series of Poker. Un tas man atļauj bildēt ļoti intīmi, teiksim, no šeienas, no kur tu sēdi, portrets. No tādiem tipiņiem, ko es nekad pasaulē nebija redzējis. Ar cepurēm, ar klaberčūs cepurēm. Un interesanti. Un es biju tas fotogrāfs, kas bija atļauts tur tik tuvu bildē. Un tā bija sākums priekš to sērijas, kas tagad ir albums Poker Face 2. Poker Face ir atceļojis no Las Vegas, mums ir ilgu ceļu gājis, tā kā tas ir super labi iepakots, es domāju, jums noderēt. Un tur ir šie darbi visi, wow. Lai jums veicās, jā. Mans draugs, mums izdevies ir tas, pa ko tu neticēji. Mums ir izdevusies izstādi, viņai ir atnākuši apmeklētāji un mēs esam uzsākuši sezonu. Es zinu, ka tu gribi visu to runu novest pie vienam trim angļu vārdiem, un tie nemaz nav rupji. Viņš parasti saka short, short, short. Nē, bet tas ir svarīgi, ne? Tagad tu izspied no manīm, kurā gadā es dzims, man laiks paliek īs. Kas tur, tas nav nekāds brīnums. Ir labi, ka man vēl ir viss krellīts galvā, viss vēl strādā. Un nav garlaicīgs, es zinu. Tas ir svarīgi. Sammy on the cover. Tas ir Tom izvēle. Es nekad nebūtu... Nu, es nekad nebūtu izvēlējies, bet Tom... Tas ir absolutely. Absolutely, absolutely. Vai nav iekšā labāk? Nē. Taisnes uzvalk, vai tā uz uzvalku. Man vajag momentu. Jā, es zinu, kur rakstīt. Man jau ir experience. Man ir experience. Vai tu varētu aiziet prom, kāds zekam? Thank you. Man vajag tādu klusumu. Klusumu. Tu zini? Nē, patiešām vajag kaut ko rakstīt. Man ar tā. Es tev saku, kad es te biju opening kaut kas albumu rakstīt, es noslēpos klozetā. Principā man jābūt prom no to cilvēku, tad vēlāk dot apakaļ. Tā ka tā. Tu esi apakaļ jau? Es gaidu moment, privātu moment. Nu, ko man jālūdzas? Please. Es gribu privātu moment. Please. Thank you.